mūsu vīriem noskaņoties, sakopot spēkus un arī, teiksim tā, saspēlēties, atrast to pareizo komandu šoreiz. Cerēsim, ka mūsu puiši nokļūdām būs mācījušas šeit pirmais moments Balagušas glābi. Bumba spēlē, centrējums uz soda laukuma pusi no Zāros līdz Bumbai neaizsniedzis un Bumba atstāja laukumu. Gomins izpild centrējumu soda laukumu, divi cīt par Bumbu, Bumba vārt priekšā sitiet pa vārtiem un... Sitiens tieši kreisajā pusē redzēsim, kā tas rezultēsies centrējumu soda laukumā un neizdodas šoreiz. Latvijas izlase Gomins ar Bumbu kreisajā flangā vai noturēs Bumbu laukumā notur piespēl vārtu priekšā, bet tur teicam. Arķomam Fesenko, viņš piespēlē savam pārniekam Bumbu jau pie 11. Numuru sitiens, bet to bloķē. Mario Vampanu Marijos atspēlē Edvardam Sniedzītim. Sniedzīts centrējumu soda laukumu, ir Bumbu pioli ar Sekori sitiens pa vārtiem un vārti izdodas atklāt maču rezultātu Jegoram Olijaram, kas viņam neizdevās pirmajā spēlē, izdodās otrās cīņas 30. Minūtes izskaņā. Lielisks moments šim futbolistam un teicam sidiets ar kreiso kāju tālajā apakšējā vārtu devītniekā. Pirmo reišajā mačā kapitulē Sandēs. Saiskriet uzbrukumā Igauņi, šeit arī uzbrukuma smailē, viņi pat labi atrod sitiets ar golu vārtiem garām lido šī bumba. Doglovs attiecīgi. Jā, viņa pārnieks steidz uz priekšu Romeca Lepiks, sitiets pa vārtiem, bet Balagušas šo sitiets pie Igaunijas vārtiem. Nu, izšķirās par piespēli mūsu puiši. Tagad Gomins ar Bumbu, kreiso kā izpildu sitiet pa vārtiem un šeit gan. Latvijai dubultot savu pārsvaru. Šeit gan jāskrien apakaļ aizsardzībā, bīstams mobets var izveidoties un Gomins. Ceras arī gan par savu vārdu drošību. Labāk nosargāt savus vārdus deskārts, nevis to iestos ielais, bet šeit sitiets par īstas vārtiem. Atliekusī Bumba paliek Latvijas izlases rīcībā. Tur cenšās tik līdz vēl vienam momentam mūsu puiši Olijar sitiets. Šoreiz apakšējā vārdu devītiekā. Anders Risna līdz ar to ātri viena Igauņa ceļus pāriet uzbrukumā. Tas arī izdod soda laukumā Bumba sitiets pa vārtiem. Vārtiem pāri lido Bumba. Nazārovs kopā ar savu kolēģi mēdz uzbrukumā divi Latvijas futbolisti pret diviem Igauņiem piespēl Nazārovam, bet tur Remola Valmets šodien spēlē tāds īpaši pamanāms, bet ne ar saviem aktīvajiem uzbrukumiem, bet galvenākārt ar tām epizodēm, kad viņš uzbrukuma smailē jau dotajā brīdī mūsu puiši ar Bumbu. Nikita Doroņins noteiku pārkāpus pret viņu netiek fiksēts, bet Dambis laužas uz priekšu. Dambis tiek klupināts, bet arī šeit šķiet noteiku pārkāpus. Ko būs viņš izdomājis, tomēr seko piespēle. Tagad centrējums citu futbolistu izpildījumā Bumvārtu priekšā. Tur Arķums Butriks spēli. Pie tās Markus, kas ir arī Jarls. Jarls pats divu cīļā pret mūsu futbolistu. Seko sitiets pa vārtiem, bet šo Bumbu bez... Brūns piespēlē, bet kļūda piespēlē. Bīstams moments. Viena te aizskrien uz vārtiem un vārtiem garāms. Šeit lielisks izgājiens vienatnē pret vārds ar Golijars. Pats apvad tomēr ne. Kaspar moment Igaunijas vārds. Mets uz priekšu Latvijas izlase piespēli uz Vojtišķi, bet tur ir noteikti pārkāpums attiecīgi aizmugur atvainojos. Pēdējie izšķirošie momenti, tā teikt. Lietuvas un Somijas duelī 3-1. Tur vairs nekas šķietam nemainīsies arī 90. Minūtes šeit. Glābi Latvijas izlases sekundes jānospēlē droši uzmanīgi. Tas arī izdodas un Latvijas izlases izcīna uzvaru otrajā Baltijas.